Vienai no Latvijas kino leģendārākajām, visvairāk citētākajām Rīgas kino studijas Rolanda Kalniņa filmām filmēja Ceplis šogad aprit 40 gadi, kopš tā tika uzņemta. Šeit kino Rīga tolaik šai filmai decembra sākumā notika pirmizrāde. Tagad, pēc 40 gadiem, šeit tiek svinēta cienīmā režisora 90 gadu jubileja. Un Rīgas kino studijas radītas dokumentālas filmas Ceplis arheoloģija pirmizrāde. Sirmais, bet joprojām staltais un nevainojami elegantais kungs tūlīt pēc ierašanās uzreiz nokļuva žurnālistu draugu un dāmu uzmanības centrā. Nav daudz Latvijā tādu kinomeistaru, par kuru darbiem tiek veidotas pētniecisku dokumentālās filmas. Ceplis tālajos 70. Gados bija ne tikai režisora Rolanda Kalniņa radošās kulminācijas apliecinājums. Daudz joprojām nespēja aptvert, kā Pāvela Rozīša stāstu par padomijas nīstā Latvijas laika peripētijām aizdomīgās cenzūras komisijas vispār ļāva ekranizēt. Vai tiešām jūs bijāt tik pārliecināts, ka cenzūra būs akla? Jā, es biju pārliecināts, jo redziet, tajā ailītē, par ko ir filma, var uzrakstīt, ka tas ir par buržās kāds Latvijas, tur to kādam nebūšanam un tā tālāk. Līdz ar to, ne jau par to mēs taisījām filmu. Ceplis filmas arheoloģija ir kinokritiķis Dairis Ābūliņš un režisors Agitas Cānas Ķīles pētījums par filmas tapšanas aizkulisēm, cilvēkiem, stāstiem, atmiņām un dokumentiem. Gadsimta restaurācija, ko uzbūra savulaik Rolands Kalniņš ar komandu, tagad atklājas mūsu laika biedra acīm. Filmu par filmu. Tas nav izaicinājums režisoram. Tas ir, protams, ļoti grūti, jo jāsaprot, ka te ir jāmāk savu viedokli un savus tā kā, plānus un radošās ieceres pakļaut tai filmai, par kuru tu stāsti. Jo, nu, protams, ka šajā gadījumā, piemēram, filma Ceplis ir galvenā, un viņai ir jādominē neapšaubāmi, viņai ir jādominē šajā stāstā, ne jau manām kaut kādām radošajām iecerēm. Kad tu skaties filmu uz ekrānu, tu nekad nepievērs uzmanību tādām detaļām, kas viņam ir, uz kā viņš tur roku, ko viņš tur rokā, kas viņam ir aiz muguras, kas ir tajā bildītē. Un tās detaļas, kas atklāja pilnīgi milzīgu pasauli, kuru ir uzbūvējis Rolands Kalniņš, kurā ir tik daudz zīmīgu, simbolisku detaļu, kuras tu, kad skaties vienkārši sižet, tu tam palaid garām. Un tas mūs pa īstam iepriecināja. Un tas mirklis, kad es patiešām pilnīgi nejauši, skatoties cauri materiālu, viņu nostopēju. Un tas materiāls bija apstājies uz tās vietas, kur ir Ceplis uz tā sarkanbalta sarkanā karoga. Un es domāju, bet kas tas ir? Es domāju, ka tas ir interesants un vajadzīgs. Jo kaut kur tas aizkulises, vai varbūt nav īstais vārds aizkulises, bet tā dzīve, kas notiek paralēli filmēšanai, ka par to mazliet pastāst, man liekas, ka tas tomēr skatītājam varētu ieinteresēt. Uz sevi pēc 40 gadiem apskatīties un apsveikt režisoru jubilejā bija ieradušies tie, kuriem Ceplis bija ne tikai debija, bet arī pamatīgs ķieģelis tālākās karjeras un atpazīstamības pamatos. Tas tā kā tādām jaunām karieviem bērni iedod uzreiz uzplečus kaut kādus. Tur es nezinu, kā tur Latvijas armijā tagad tā zīmotnes, iedod jau pirmos uzplečus. Un tas tev ceļ. Tas paceļ, tas dod tādu labā nozīmē pašapziņu. Un ja tāda pašapziņa aktieriem ir, un tāda pašapziņa ir nepieciešama obligāti, ja, lai viņš stāvētu uz kājām mainē, un par savu darbu, protams, nevar būt bez paškritikas, bet lai viņš par savu darbu būtu pārliecināts. Ja. Filma Ceplis arheoloģija ir ne tikai atmiņas par vienas filmas tapšanas aizkulisēm, tā ir vēsturiska liecība par laiku, kurā dzīvojām. Cieņas un mīlestības apliecinājums cilvēkiem, kas neskatoties uz laikmetu, spēj saglabāt savu pārliecību un radošo brīvību.
es pats esmu. Mani nav audzinājuši tādā, no, kā to mēs parasti saprotam, bet es pats esmu sevi audzinājuši. Es biju varens. Un būsi. Un būšu.